Viss sākas ar Google, bet beidzas ar 1188. Tev nav savas mājaslapas? Nekas, būs. Arī mobilajā. Ar video tu vari noķert klientu uzmanību internetā. Padomā pats, kā gan es varu tev piespiest laiku, ja tevis nav sociālajos tīklos. Ērts veids, kā dalīties pieredzē un būt par jums ekspertu. Viens, viens, astoņi, astoņi. Pārbaudīt vērtību.